Divi mikroautobusi, kuros var nest ukraiņiem noderīgas mantas, ir īpaši pamanāmi, un ik viens mārupietis zina, tur gaida. Gaida lietas, kuras ir ļoti vajadzīgas ukraiņu bērniem un viņu vecākiem. Mēs ziedojām ļoti daudz dažādas higiēnas preces. Bija arī bērniem pamperi, tur drēbes. Nesot mantas uz busiņu, 9. klases skolnieces saka, pieras pie kara nevar, arī ja tam aprit jau 2 gadi. Ir jāziedo, ir jāpalīdz. Tāpat domā arī 9. klasnieki Tomas Ričards un Raivo. Ceru, ka tas karš atbeigsies, kad Ukraina uzvarēs karu un kad visā Eiropā, pasaulē būs miers, nebūs nekāda strīda, nekā. Tomēr kartēma iezogas arī latviešu ģimenēs. Bailes, saka puiši, tāpēc ir jāpalīdz. Būsiņi, kas darbojas akcijas laikā ar saukli ceļā uz brīvību, ātri vien tiek piekrauti ar mantām. Rosīgie brīvprātīgie saka paldies un atzīst, tas bija ātri. Mārupiešu atsaucība ir liela. Mašīna mums ir pilna, līdz ar to es varu teikt, ka mums tiešām ir ļoti veicies. Mēs esam uzrunājuši skolas un bērnu dārus, un jāsaka tiešām liels paldies. Izglītības iestādes ir bijušas ļoti atsaucīgas, gan izplatot informāciju vecākiem, gan arī runājot ar bērniem. Tā ir brīnišķīga iespēja arī runāt par brīvību kā tādu. Un tālāk mantas pārkraus 2 mašīnās, kuras kā ziedojums dosies uz Ukrainu. Bet ne tikai, arī vairāk nekā 500 bēgļu no Ukrainas, tepat Mārupes novadā ir jārūpē mantas. Mums ir konkrēti viena vienība pateikusi, kas ir nepieciešams, un mēs tagad šīs te mantas saziedotās aizvedīsim uz noliktavu, izšķirosim tās, kas paliks vecozolos šeit uz vietas Latvijā, tās paliks šeit, tās, kas aiziet uz Ukrainu, tiks nolikts malā, un jau marta mēnesī tiks ielikts iekšā šajās automašīnās. Mašīnās vēl krāmēs vietējo uzņēmēju sarūpētas mantas, un tad jau brīvības ceļš, kā to sauc paši mārupieši, vedīs uz Ukrainu. Cerot, ka brīvība un miers pienāks drīz, un vairs nebūs ar skumjām jāatzīmē arī 3. kara gads. Everita Muciniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.